Baudi smieklus, pavasari un unikālas tikšanās, sarunu šovā starp mums runājot. Par to, kā kļūt gudrākam un ļauties tam, ko dzīve tev dod. Sievietes pat negrib tevi, bet grib bērnus no tevis. Ir tādi gadījumi bijuši. Tiešām, no es ar ko guļu ar to pracos. Par to, kā saņemties pēc smagiem zaudējumiem un iedvesmot citus. Es iebāzu ausī zeķi. Uzliku uz galvas spilvenu un mēģināju gulēt. Par veselību, skaistumu un to, kas liek dejot tauriņiem vēderā. Vai skaistums prasa upurus? Bet, protams. Jo cītīgāk ir tā sieviete jāiekaro, jo lielāka garantija, ka tur viss aizies pilnīgā ķīselī. Tikai sarunu šovā starp mums runājot. Otrdien 9:00 vakarā tavā vienīgajā televīzijā STV 1.